Sveiki, tēs, un šodien es cīnos uz Real Steel War Robot Boxing Zeus vs. Zeus. Traki! Ha, man ir vairāk svaigzīti saviņa vispār, tikai par 5 mazāk. Aha, viņš ir losers. Nu, varbūt nav, bet... Zeus vs. Zeus. Un es... Kā, davai, nu, come on! Ha! Tik ātri es viņu uzvarēju! Tas vispār ir... Vispār ir es vienkārši... Tas gan bija ātri. Es brīnos. Tas gan ir brīnums. Uzvarēju jūsu vispār kaut kur. Pīsu mātri. Come on, lādējies ātrāk. Uz planšetiem šitā spēlē, kam tik ātri neiet, kā uz visiem citiem telefoniem. Bet nu tas nekas. Tik ātri! Uzvarēju Zeus 27 sekundēs! Nu? Esmu čempions! Kas man tagad... Aaaa! 2%! Tikai 2%! Man ir tagad tehnojosta! Uz Real Steel War Robot Boxing. Mads... Čempion robots ir Zeus. Prikulīgi. Ātrāk. Ātrāk. Nu, tagad es plīmūču. Nu, te plīmūnē. Misterī draugu paņemam. O, jā. Uģ! Atoms! Ko sūc? Jo es tak esmu uzvarējis 4. Pasauli. Real coins. Vēlreiz. Oh, yeah! Touchdown! Vo, šitas gan ir labs. Touchdown rulē. Kardinālais haus. Labi. Kāpēc mēs beidzam mūsu filmašanu uzredzēt?